cilvēci ņemtu Power Plus, un šodien mums būs reakcija uz K-pop, uz grupu Only One Off. Būs reakcija uz Libido. Guil tu pleasure version. Sorry, ja nepreisi žurnāju. Tas video ir 3 mēneši atpakaļ. Jā. A pats videoklips Libido. Man jau bija reakcija. Jā, ja gribi to varat aiziet paskatīties. Nu tad ko? Mēs ejam. Ok. Tā. Tagad viņi ir melni. Tak. Tāda maika viņam. Es nezinu, kāpēc man tagad ir jūtīga reakcija. Man patīk viņiem maikas, es aizvaru Bet tad bija videoklipā tos moments, vai nē? Es to vairs neatceros. Aizmirsu, ko gribēju spārīgi teikt par to video. Šis video bija par daudz seksīgs un hot videoklips. Kā jau es teicu, man ļoti patīk viņiem maikas. Jā, ar izgriezumiem, jo tas ir pārāk seksīgi, var teikt, izskatās, jā. Nu tad ko, tas bija pagaidām viss pie Power Plus. Līdz nākamajai reizītei. Visas mīlu, jā, atā. Kāpēc es tagad smējos? Laikam šis video man radīsies sapnī. Un arī atcerēšos laikam to video uz mūžīgiem laikiem.
Kāpēc viņa tādi apģērbušies? Par tevi tas kaut kas.